próxima. Tchau. Tchau, assim. Cair, cair. Forge. No Arthur. Gatos. Eu, tchau. Tchau. No gol. Eu gitavi gaidi, curto bei. No curto bei, Magdaka. Magdaka. Motocrossa. Nu ko šodien vāk izmēģinot visu programmu? Reit. Reit lielo dīna. Reit lielo dīna, reit jau kādās. Kad ir mokrēt orbus, jaunas izbējas, puši tie raizievi tāla naudu, bet īm augļa rogi. Sei, kad jau patiek idioti, un ar telefonā 20 nāci, nu, jau kā malnais klaips, Pirmo dzīsme pīdot, otrā dzīsme ostoties veikals, trešo dzīsme mokūņus, ceturto dzīsme asticu, pēc tam būs iudens ilīsma, skots pa lūgu i ceļš uz mojam. Pagaidies pīrakstiešu. Ai mokur sumu iz plaku, atsēju pa pasauļu stāciņam. Tau direti jau rauši, jau vidus pazinu, ai mūku sumu iz plaku. Ai mūku sumu iz plaku. Apsterojumu visu pasaulī, ceļši mojiem dēļus, ne tā kā beigu mašiņi, ai mūku sumu iz plaku. Nevar dzirdēt, tāpēc, ka tavas bungas parsīt. Tas ir pirmkārt, otrkārt, tu grūtāk izskaties. Dzīsme par, par sarežģētām attīcībām starp vērīti sīvīti. Kad divas tihēji zīvdien cilīs, man tev nāca tev gīna bez mīra. Tas, kas notiek ar mums, to nevienam nesaprast. Man tas viegli izmest pārā, bet es gatavu savā krāst. Jā, vēl aprakstīt to vārt. Ūdens un liesma, mēs kā ūdens un liesma. Hey! Tas, kas notiek ar mums, to nevienam nesaprās. Man tas viegli izmēst ārā, bet es gatavs savā kāds. Jā, jā! Aprakstīt to vārt, mēs ūdens un liesma. Ūdens un liesma, mēs kā ūdens un liesma. Bet tas ir mūsu pirmais koncerts Reigā. Latgaļīšu reps Reigā. Vācijas. Vācijas, lobis, itis lobis. Itis lobis, itis man patīk. Man prieks, kad tas, kam tie ir vajadzēk, netolki mīsim. Super. Es priecājos par katru cilvēku, kas ar prieku tu klausās. Tis, cilvēki, kas reiz tātīs, nav atšķirības ībīs daudz, mos, bet es domāju, ka mēs jums sniegsim maksimāli visu no sirds, ko mēs varam dūt. Domāju, tas vajadzēs sagatavoties redzīnē. Pīci pori 12. Ulus vajadzēr. Pīci pori 12. Mēs jums ostaņos jau būt izradīji. Api tom grēviņi, jo ir cīmūs. Jūti tu! Thank you.
Ir piekdien 29. septembris un latgalīšu repa kalendārā. Šis datums paliks ierakstīts ar ļoti, ļoti bieziem, bieziem cipariem. Par to esmu pilnīgi droši. Abi divi, Dīzes un Ivo, latgalīšu repa galvenie vīri ir šeit Latvijas Radio 5.5. LV studijā. Labrīt! Labs reids visiem, kas klausās! Hei! Vispirms dažos vārdos tiem, kas neko par jums iepriekš nav dzirdējuši. Kas jūs esat, no kurienes jūs esat un kāpēc tieši tagad latgalīšu raps ir atkal modē? Labs jautājums. Es vakar atbraucu no Lūdzes. Ok, tas daudz vispār. Okay. Viss dažreiz lietas notiek neparedzami. Jā, teiksim, tas arī notika pilnīgi neparedzami un tīri spontāni. Bet tas nenozīmē, ka pirms tam netika nekas darīts tajā jomā. Nu, teiksim, tik izmēģināt dažādas lietas, dažādās novirzēs visu, bet pēc tam vienkārši kā ar vecumu tu atgriezies pie saknēm, tuvāk pie zemes un tā arī notika šoreiz. Tas bija šovasar, kad skots pa lūgu pēkšņi? Jā, pavasarī. Pēkšņi ieradās pie mums un tagad jau jūs esat pieteikuši žārē gaļi. Pirmkārt, mums ar Inesu nav nejausmas, kas ir žārē gaļi. Ines, ir mums bija variants, ka tas ir par to, ka jāžāvē gaļa. Jā. Nevis jāžāvē, bet jāgrilē. Tas ir tad, kad dārzā sanāk, tad žārē gaļa. Nu, jā. Tad žārē gaļa. Bet tas variants nebija nemaz tik nepareizs. Nu, gaļa bija. Nu, gaļa bija, jā, gaļa bija. Nu, respektīvi, šis izteiciens, mēs viņu atcerējāmies spontāni, viņu izmantoja mūsu vecāki. 90. Kaut kad, tas bija tā kā, savā starpā viņi kaut ko runāja, un tad beigās viņi pielika šito piemetu klāt, nu, respektīvi, nu, jums taču ir kaut kāds, ko mēs izmantojam tur ikdienā kaut kādu, jā. Teiksim, kaut kāds tvīts, kas ieķerās, un tad viņš ir, tad respektīvi tad bija tāds žārēji gaļi. Un 90. Tad gadu mīms. Šovakar būs iespēja arī vērot jūs pirmajā koncertā, jūs nekad neesat uzstājušies kā latgalīšu reps. Jā, vispār, jā. Nu, un Rīgā. Un pirmais koncerts Rīgā. Nevis Latgalē, bet pirmais koncerts Rīgā un lielā naktsklubā, nevis kaut kādā, teiksim, radio pasākumā. Nu, kur tas tā kā būtu. Bet tas ir tā, jā, tas ir nopietni. Mums tā sirds sitās uztraukums. Principā šodien tā īsti nevarējām gulēt, jo vakar vēl bija mēģis un tā. Nedaudz citās. Būs baloni, meitenes, spēcefekti, salūts. Nu, es domāju, ka būs diezgan nu tā, es domāju, es pieļauju, ka neviens pat, laikam, nu mums tādu negaidu, nu sagatavojušies, mēs esam, man liekas. Un, nu, mēs varēs no sirds, jā. Varēs jūs, kad dodam visu no sirds, nu kā būs, tā būs, jā. Nu, cerēsim, ka būs labi, viss būs arī. Atskatoties vēsturē par Latgali, mēs pirmo reizi un par Latgali kā tādu autonomu muzikālu vietu sākām domāt, tieši pateicoties Boro MC, un viss skaistākajai meitiņai joprojām ir vienīgais šāds, nu tāds starp radiostaciju supergrāvējs, kas ir bijis visur un skanējis. Vai jums ir sajūta, ka šobrīd ir īstais laiks un īstais mirklis, lai nāktu kaut kāds liels otrais vilnis un iespējams mēs piedzīvotu vēl kādu lielu fenomenu tieši latgaliešu valodā? Ne, nu, laiks rādīs, protams. Protams, mēs gribētu tajā piedalīties, lai tas notiek. Mēs ļoti pateicamies arī viņiem, kad viņi savā laikā iedeva to grūdienu. Un ja mums tas priekšņi izdosies, un mēs vēlreiz tiksimies, jo, nu, mums ir gatavi vēl pārsīgli, tad mēs būsim ļoti priecīgi, un es domāju, ka arī visi latgalieši būs priecīgi, kad atkal skanēs biežāk latgaliešu valodā mūzika no rādio. Skaidrs, klausāmies vēlreiz Asticu, latgalīšu raķis šorīt ciemos pie manis, Dīdzis un Ivo, un šovakar pirmo reizi uz lielās skatuves klubā First Dačā arī latgalīšu raķu pirmais koncerts. Nu, kungi, es nezinu, ka ir kāds īpaši latgaliešu teiciens, ko saka pirms svarīgas uzstāšanās. Gribam pasakāt, ka mēs visus šodien gaidam vokarā obligāti. Visi izpie latgaļīšus, latvīšus, da jebkur, visi bolti, malni. Gaidam visus draugi. 8:26 vīri, lai veicis. Paldies, ka pamodāties un atnācāt ciemos šajā brīnišķīgajā un svarīgajā dienā. Lai viss kārtīgi, lai viss skaisti un lai skaisti nākotni jums priekšā. Paldies, Toms. Prieka. Tepat. Labi.
vasals. Nu kā jūtaties? Vasals. Pirms tik nopietnis. Mīrīgi, viss būs labi, viss būs labi. 20 gramu šmakolkas, bet nav ar. Kur šmakolka ir? Vai jūs paķerti? Bīs, nedaudz vālu. Pagaid, pagaid, pēc koncerta. Latgalīšu reps. Vai ne? Jūs esat tādi vienīgi, jūs esat unikāli. Un jums ir tas spēks. Ja jums izdevās, Varbūt tu vari nedaudz pastāstāt par to nokūtnes plānu. Atgriezties uz dzimteni, uz Itāliju. Un, kā saka, tur gāst kalns. Pirmo reizi nesanāca, bet otru reizi noteikti sanāca. Obligāti. Galvenais nepadoties. Vienmēr ticēt tam, ko tu vari. Es ticu. Yeah. Ar mēs ir Dāvids izpīdalās mēsu dzīsmi judincilīsma izpējams igaida klipa filmiešanu es domāju, ka tas nūtiks obligāti kūpējiem spākiem es ļoti daudz mēs ir palīdzēš sagatavoties šodienis koncertam vienīgais, ko es varu novēlēt mums, lai bez šodien būt līmeni. Man liekas, ka būs. Nevar būt savā. Būs. Nu, paldies. Tāpēc, ka es paldies, paldies grūzīņu broļam, paldies. Nu, pošas grūzīs, da mēs esam atbrot. Sajiet ļoti internacionāls mēs esam kolektīvs. Lāvs paldies īstodē, kas mēs šodien uzaicino First Meal. Tāpat restoranam Naples par ļoti garšīgam vakariņam, par super atmosferu. Mēs esam ļoti labi noskanījušies, pāduši, šodien uzastosimies, teikā maksimālu dusim basu, ja viss, kas īt kūpā līdz ar to. Kaut kā tā, Latgalīšu reps. Yes. 29-09-17 Reiga, tu dzirdi, ite mēs, LRE. Tymą veiklą be užtraukums nukliūt pikasi Svetoborgo kundze. Vara prasia pasi, bet bižiai jai tu nadara. Jo pėcei zinu, kas tu nukūjins nuot. Tymą veiklą, sapsikas, draugi. I pas kaimini ty na bielaika sajūtis bie jautuomi, kai ty jį tionim atradotis darbu, kad samoksuos veiklą vekseli par torti. Kai ti jolantai, kas aizbrauc iz Itālijas, savai babai, par kū nabrauc gostus, nazana nevīns, drogi skrīni, babai nūplaka dorza, padējīs līdz. Jūprūjam, kol reiz poreiz, sieši veikala, jūs saugļatos, tu stik preci zusitīšus. Latgalīšu reps, žārī gali! Žārī gali! Žārī gali! I kur mangalu? Žārī gali! Žārī gali! I kur mangalu?
žarai gali, į kur man galų. Žarai gali, į kur man galų. Žarai gali, žarai gali. Latgaliai šreps, nu kuo? Juliai Tartūrs, nuskūs kuojais. Nu kuo večia? Turuokis, nuskūs. Nu kuo? Davai, Latgaliai šreps, žarai gali. Бау! Это очень приятно всегда. В общем, сегодня я могу сказать так, сегодня настоящий праздник, потому что это действительно реликт. Дамы и господа, ladies and gents, при великим удовольствием я представляю единственный и самый правильный латвийский проект с названием и ощущением Латгали. Латгали Шура!
Tiešām priecīgi.